Re! Viss ēters ir te! Daugavpilī meklē risinājumu tā dēvētajiem grupu dzīvokļiem personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Reģionā pēc šāda pakalpojuma par grupu dzīvokļiem ir liels pieprasījums, tāpēc ir jārod risinājums, lai tajos varētu dzīvot visi, kam tas var palīdzēt, un šo tēmatu turpina Latgales reģionālā televīzija. Katrā istabiņā gulta, dīvāns un skapis, kā arī vieta, kur izvietot personīgās mantas, lai justos kā mājās. Rādot grupu dzīvokļu, stāsta Daugavpils sociālā dienesta darbinieces. Daugavpilī 16 grupu dzīvokļiem telpas pielāgotas jau pirms vairāk nekā 10 gadiem, un pašlaik daļa Daugavpils un Kalupes pansionātu bijušo iedzīvotāju te uzturas tieši deinstitucionalizācijas projekta gaitā. No sākuma klienti ļoti kautrīgi, viņa neusticis nevienam, bet ejot laikam, viņi saprot, ka sociālajiem darbiniekiem var uzticēties, ka ir cilvēki, kuri viņus vienmēr atbalstīs. Uzticība, labāka pašsajūta un spēja pašiem parūpēties par sevi ir galvenie iemesli, kāpēc dzīvi grupu dzīvokļos tā iedzīvotāji un sociālie darbinieki vērtē labāk par ikdienu sociālajās institūcijās. Prigatavīts pakušas, česnu učus. Pagatavot ēst, godīgi teikšu, mācos no nulles. Plāni sagriezt kaut ko man vēl palīdz, pašai nesanāk vēl tik skaisti un ātri. Manam labākajam draugam paveicās, viņš atrada darbu. Strādāja šeit par sētnieku 2 gadus. DI projekta gaitā Latgalē pašlaik grupu dzīvokļos Daugavpilī un Balvu novadā dzīvo 12 personas, tomēr pieprasījums pēc pakalpojuma ir krietni lielāks. Turklāt finanšu trūkuma dēļ, piemēram, Aglonas, Riebiņu un Dagdas pašvaldības ir atteikušās no projektiem, kas paredzēja infrastruktūras uzlabošanu un pielāgošanu grupu dzīvokļu prasībām. Ir tāda tendence, ka mums zvan arī no citām pašvaldībām un ļoti, ļoti lūdzu, lai mēs piešķiram šo te pakalpojumu arī viņu cilvēkiem. Latgales DI plānā jau ir bijuši arī 3 grozījumi, lai pašvaldības mainītu grupu dzīvokļu atrašanās vietu. Daugavpilī no sākotnējās ieceres izveidot papildus grupu dzīvokļus 12 personām mikrorajonā Križi atteicās iedzīvotāju iebildumu un augsto tehnisko prasību dēļ. Pēc manā rīcībā esošās informācijas, tātad tur nebija iespējams veikt šos tehniskos risinājumus sanitārijām telpām un iekļūšanu personām dzīvokļos kā tādos. Mēs esam vairākas reizes komunicējuši gan ar Labklājības ministriju, gan ar Eiropas sociālo lietu komisiju, lai izvērtētu, cik lielā mērā finansējums, ko iedot valstī, ir paredzēts cilvēkam. Cilvēkam, lai viņam palīdzētu atgriezties, socializēties normālajā, reālajā vidē. Tagad grupu dzīvokļus paredzēts izveidot Daugavpils pilsētas pansionāta teritorijā. Latgales plānošanas reģiona DI projekta vadība uzsver, ka satraukumam nav pamata. Tie iedzīvotāji, kuru pašvaldībās grupu dzīvokļi netiks izveidoti, varēs tos izmantot blakus pilsētās. Pēc reģionālās reformas, piemēram, Aglona un Dagda, atradīsies Krāslavas paspārnē, kur grupu dzīvokļi būs. Ausmas Prukte, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.